Vai un kā parlaments var ietekmēt valsts ārpolitiku? Saeimas rīcībā ir virkni instrumentu, kā teikt savu vārdu ārpolitikas un Eiropas Savienības jautājumos. No Saeimas komisijām visaktīvāk mūsu valsts ārpolitikas veidošanā iesaistās Ārlietu komisija un Eiropas lietu komisija. Saeima Eiropas lēmumus var ietekmēt, apstiprinot Latvijas nacionālās pozīcijas Eiropas Savienības ministru padomēm. Ministrs Latvijas viedokli Briselē var paust tikai pēc pozīcijas saskaņošanas Saeimas Eiropas lietu komisijā. Ar to mums ir likuma vara, mēs varam apstiprināt, mēs varam mainīt, mēs tiekamies vismaz divreiz, kādreiz, trīsreiz nedēļā. Un Saeimas parlamentāriešiem ir iespēja tur kaut ko mainīt, un tas arī liela bieži notiek. Raksturojot Eiropas lietu komisijas lomu, tās priekšsēdētāja akcentē kādu citu Eiropas Savienības politikas aspektu. Domājot par Eiropas Savienību, bieži mēs te uztveram kā ārpolitiku, bet īstenībā primāri tāpat ir iekšpolitika, jo veidojot Latvijas nacionālās pozīcijas par kādiem jautājumiem, tātad tas tiek veidots par Eiropas Savienības likumdošanas jautājumiem, kas pēc tam jau diezgan ātrā laika atgriežas mūsu likumdošanā. Tas ir tāds ļoti intensīvs darbs, lai likumdošana, kas nāk no Eiropas Savienības atpakaļ uz Latviju, būtu atbilstoši mūsu interesēm. Saeimas ārlietu komisija pirms apstiprināšanas parlamentā izskata visus ar ārlietām saistītos jautājumus, piemēram, starpvalstu līgumus un pievienošanās starptautiskām konvencijām. Svarīgs notikums parlamentā ir igadējās Saeimas ārlietu debates, kurās deputāti vērtē paveikto un iecerēto valsts ārpolitikā. Ārpolitikas debats jau tagad ir kļuvuši par ļoti ietekmīgu tradīciju Latvijā, jo tas dod iespēju ārlietu ministram ne tikai ziņot deputātiem, bet arī ieiet diskusijā, atbildēt uz jautājumiem. Nozīmīga parlamenta darba sastāvdaļa ir tikšanās ar citu valstu augstākajām amatpersonām un vēstniekiem. Tas ir arī veids, kā lobēt Latvijas intereses un panākt mūsu valstī labvēlīgus lēmumus. Regulāri notiekās Baltijas un Ziemeļvalstu parlamentu priekšsēdētāji. Tas, manuprāt, tieši parlamentu vadības līmenī ir ļoti veiksmīgi attīstījies formāts. Kāpēc man šis formāts liekas būtisks? Tāpēc, kad faktiski politiski parlamentu vadītāji un arī neformāli atmosfērā viņi var pārunāt visam reģionam svarīgus jautājumus. Un ne tikai pārunāt aktualitātes, bet arī faktiski vienoties par kopīgām pozīcijām, par kopīgo savstarpēju atbalstu. Ziemeļvalstu atbalsts ir bijis svarīgs, lai panākt kaut vai tādus konkrētus mērķus, kā Nīla Muižnieka ievēlēšana Eiropas padomes augstā komisāra amatā. Saeimas sakars ar citu valstu parlamentiem un starptautiskajām organizācijām nodrošina starp parlamentu attiecību birojas. Ka Saeimai ir 6 delegācijas starptautiskajās parlamentārajās organizācijās, nu, piemēram, tādas kā Baltijas asambleja, NATO parlamentārā asambleja. Tad ir 67 deputātu grupas sadarbība ar citu valstu parlamentiem. Ja deputāti aktīvi iesaistās, tad mēs varam ļoti daudz ietekmēt citu valstu nostājas.